viss, ko man tā gribas. Nav par sieviešu vardarbību. Kas aizstāv Latvijas tradicionālās vērtības. Tas bija liels solis uz priekšu, bet šodien jūs piedāvājat atgriezties un iet atpakaļ. Procesā. Mēs šodien gājām pie Grebņeva stāstīt, es gāju stāstīt savu ideju, man pavisam cita ideja bija. Tagad mēs braucam filmēt protestu. Jā, tas tika izlemts 3 minūšu laikā. 2 daļās to un augšējā daļā raksti no drošības un apakšā neizstājas lielākām būtnēm. Rekur, variantā čatiņa. Vardarbībai nav tradīciju, aizsargā sievietes nevarmākas, cieņa nebailes par Stambulas konvenciju. Pirmais, man patika pirmais. Jā. Kā bija? Vardarbībai nav tradīciju. Kādas ir tavas domas par rītdienas protestu? Manuprāt, Stambulas konvencija vispār ir tāds kā simbols, kā ir attīstījusies tā aizsardzība sievietēm pret šo te vardarbību no viņu vardarbīgajiem vīriem. Un tas šums, kas tagad notiek par šo te dzimti, par LGBTQ, tas ir vienkārši, tas ir attaisnojums. Tur vienā vietā ir minēts tas termins sociālā dzimte, un tas vispār nesaistās ar šo te kopienu. Es ļoti lepojos ar to, ka ļoti daudz jaunie cilvēki apzinās, ka ir jāiestājas par savām tiesībām un kad ir jāizmanto jebkura iespēja, lai aizstāvētu tās. 23. gada dati liecina par to, ka Eiropas Savienībā vidēji ir nodarīta viena tieša slepkavība, savukārt Latvijā tas rādītājs ir 4 reizes augstāks nekā Eiropas Savienībā. Un mēs veicam šo te konvencijas atcelšanu, kas ir ironiski un, manuprāt, nav saprātīgs lēmums. Rekrutēšanas slepkavības skaits Latvijā un Eiropas Savienībā. Paldies jums visiem par to, ka jūs šeit esat atnākuši, un, manuprāt, tas, cik mūsu šeit ir daudz, mēs neviens, kas šo visu daram, to negaidījām, ak, Dievs nevar savaldīt asaras, tāpēc, ka pirmo reizi mēs tiešām redzam, cik ļoti Latvijas sabiedrībai rūp dzimumu līdztiesība un rūp tas, lai cilvēki necieš no vardarbības. Tagad būsim tieši tik skaļi un tik dusmīgi, cik mēs visi esam par to, ka mūsu saima tā izdarās. Visi paņem kaut ko sitamu, bungas un sākam kliegt! Kopējot Krieviju, neaizstāvat Latviju! Kopējot Krieviju, neaizstāvat Latviju! Kopējot Krieviju, neaizstāvat Latviju! Kopējot Krieviju, neaizstāvat Latviju! Kāpēc jūs šodien šeit atrodaties? Man liekas, galvenais iemesls ir vienkārši kauns. Šeit ir tā kā kauns no visas Eiropas Savienības. Es nevēlos tā kā iet prom no eiropeiskām vērtībām, tāpēc arī es esmu šeit. For me, it's really important to protect my rights as a woman and as a queer woman and as a woman of color. And I'm really happy that all of us are here in this protest. Tā ir milzīga problēma Latvijā, vardarbība. Katra 4. sieviete ir cietusi Latvijā no vardarbības. Tā ir milzīga problēma, un mums par to ir jācīnās.
ka par vardarbību ir, kā lai saka, vardarbība, tas jau pat nav sarkanais karoks. Tā ir vardarbība. Tāpēc, ka mēs esam nonākuši absurdā situācijā, ka mums ir jāaizstāv kaut kādas pamatvērtības, pamatlietas, kuras padara mūsu dzīvi tikai labākus, un dažādi politiskie spēki cenšas novērst uzmanību no tā, kas ir pamatlieta, jo viņiem nav nekas labāks, par ko runāt. Tas nav ne konservatīvs, ne liberāls, tā ir vienkārši vardarbība, tā ir tāda dzīvnieciska izturēšanās pret otru cilvēku, kam nav vietas šajā valstī. Un īpaši mēs tādi ap 2 cilvēki, kas ir pieredzējuši vardarbību ģimenē. Mums tas ir ļoti svarīgi, jo, piemēram, tagad mēs pieredzējām, mums nebija nekāds iespējas nekur vērsties. Ja es domāju, ja mums būtu ja tobrīd Stambulas konvencija būtu pieņemta valstī, tad iznākums būtu bijis tāds savādāks. Es šeit esmu atnācis, jo man vienkārši šeit ļoti idiotiski, ka tāda lieta kā sieviešu tiesības tiek izmantot kā politikas spēle, lai iegūtu vairāk balsis. Un es domāju, es negribu dzīvot tik atpalikušā valstī, kurā grib denoncēt konvenciju par visprastāko lietu sieviešu tiesībām. Un es ļoti ceru, ka mēs labosim savus kļūdas un iesim ceļu uz Eiropu tālāk. Jo, bērnībā, diemžēl, piedzīvo vardarbību ģimenē, un pašlaik redzēt, cik mūsu politiķi izvēlas ignorēt šo problēmu, lai panāktu to Saeimas balsošanu nākamgad. Nav normāli manā redzējumā. Mums 2002. gadā valsts policijas dati rādīja, ka 90% no iesniegumiem par bērnu sišanu nepārtopa uz krimināllietām. Un ar sievietēm pieaugušajām ir gandrīz tāpat, tā kā nav jau normāli. Vēlme aizstāvēt demokrātiju, vēlme aizstāvēt visus cilvēkus, kuri ir pieredzējuši vardarbību, vēlme aizstāvēt neaizsargātākas sabiedrības grupas, kurām nav piekļuves pakalpojumiem, dažreiz finansiāli iemeslu dēļ, dažreiz personību, citu iemeslu dēļ. Vēlme cīnīties ar populismu, ar dezinformāciju, ar naiderunu. Un, protams, vēlme neizstāties no Stambulas konvencijas, lai mums nebūtu kauns starptautiskajā līmenī, lai mums nebūtu kauns, ka mēs nevaram palīdzēt gan cilvēkiem, kuri ir veikuši vardarbību, gan cilvēkiem, kuri ir pieredzējuši vardarbību. Jā, šodien man ļoti pārsteidza, šis bija mans pirmais protests. Bija ļoti interesanti redzēt, ka daudz cilvēki pievienojās šajā jautājumā risināšanā. Un es ceru, ka Saeima sapratīs, ka tautai ir spēks un tautai ir sava balss. Šodienas vakars personīgi man lika saprast, ka mūsu sabiedrība nav vienaldzīga. Šajā protestā nebija tikai jaunieši, bija pieauguši cilvēki, vīrieši, sievietes. Šodien šajā protestā bija arī dažādu iestāžu pārstāvji, kuri nemaz nedrīkst atrasties šeit, bet tik un tā viņi atbalstīja un bija šeit. Un tas arī liecina, ka mums nav viena alga, sabiedrībai nav viena alga, un mums ir jārunā, un šī tēma ir patiesi svarīga mūsu sabiedrībai kā tādai. Es nezinu, vienkārši ir ļoti bēdīgi te stāvēt priekšā brīvības piemineklim ar tādu apziņu, ka rītdien mēs varam pamosties un mūsu aizsardzība nebūs garantēta un mūsu tiesības nebūs garantētas un citu cilvēku tiesības nebūs garantētas. Tas, protams, nav zināms, vai augstāk stāvošie klausīs mūs, jauniešus un cilvēkus. Patiesībā tur bija ļoti daudz visu vecumu pārstāvju, kas mani tiešām pozitīvā ziņā pārsteidza. Stāsts jau nav tikai tomēr par sievietēm, bet par drošību, par šo primāro cilvēku tiesību
Noteikti šodien bija daudz vairāk cilvēku nekā es domāju, jebkurš bija gaidījis. Un tiešām ielas bija pilnas. Mēs, kamēr gājām no centrā, mēs gājām 3 minūtes ārā pa to ielu. Un mēs bijām tiešām patīkami pārsteigti par to, cik daudz cilvēku bija un cik grūti bija iziet. Bet tā bija tāda laba grūtība. Jā.